neredzu vispār, kur ir kaut kāda taka un kur ir kori un kur jau ir krauja vai vēl kaut kas. Mēs ejam, mēs grimstam sniegā līdz viduklim. Katrs solis ir nenormāli piepūle. Un tajā brīdī, kur nav vairs sniegs līdz viduklim, tur atkal gāž riņķī tev vējš, kur tu vari tikai vai nu rāpot, vai tur nav īsti iespējams. Brīžiem kaut kā tas vējš, protams, arī nenormāli saldē. Un zinu, kad man bija tādi brīži, kad rokas vienkārši bija tik atsalušas, ka, protams, tu viņas vairs nejūti. Un tad kaut kādā brīdī atkal paliek siltāks un ir nenormāls sāpes rokās. Tikai tāpēc, kad viņas jau ir pārsalušas, un tad, kad viņas sāk atkal asins nedaudz kustēties, tad tās sāpes ir ļoti neizturamas. Un tu stāvi kaut kādā sniegā līdz viduklim, nenormālā vējā, sniega vētrā, kur tev ķepina acis ciet un vēl tev sāp tās rokas, un tad, kur tev ir paiet. Viss tas kopumā es reāli 3 dienas pavadīju domājot, ka iespējams es no šejienes nenokāpšu. Bet man nebija iespējas īsi apsēsties un par to padomāt, jo ir skaidrs, ka vienīgais veids ir iet uz priekšu. Jo vienīgā vieta, kur var nokāpt, ir kraujas otrā galā, jo pa sāniem nevar nokāpt, tur ir klintis. Un, jā, tas bija tāds visilgākais laiks, kas atrados tādā ļoti tiešā nāves tūma apziņā. Es zināju, ka es varu no šejienes arī neiziet. Un visu to laiku es ar to domu arī dzīvoju. Spītība, neatlaidība, spēja izbaudīt atrašanos ļoti ciešā tuvībā ar dabu, spēja apzināties par to, ka es varu izdzīvot bez komforta un bez cilvēku radītām lietām, kad patiesībā tas viss nav vajadzīgs. Tavai dzīvē ir vajadzīgs ļoti maz ūdens, nedaudz pārtikas un kaut kāda aizsardzība pret kaut kādiem ekstrēmākiem elementiem. Tev patiesībā vajag ļoti maz, un to ļoti maz nav nemaz tik grūti nodrošināt. Tas nav sarežģīti. Kaut kā tā apziņa par to, ka tu esi vienots ar visu to, kas ir pasaulē, un ka pasaule ir draudzīga patiesībā. Viņa nav apdraudoša.